Labvakar, mīļie draugi! Priecājamies, ka varam šajā brīdī turpināt mūsu diskusiju ciklu, turpināt un vienlaikus noslēgt, jo šajā sezonā mēs esam satikušies pēdējā maija pirmdienā, kas nozīmē, ka vismaz šo ciklu, šo sezonu esam noslēguši. Un kā jau to pamanījāt, tie, kas sekojāt līdzi ziņā mūsu Facebook lapā, tad šis vakars ir veltīts jautājumiem un atbildēm. Proti, mēs mēģināsim šajā vakarā atbildēt uz tiem jautājumiem, kas mums jau ir iepriekš iesūtīti un pavisam noteikti jau tagad aicinam jūs arī čatā rakstīt jautājumus, tātad par tām tēmām, kas jūs interesē, kas līdz šim ir bijušas, bet varbūt par kurām jūs vienkārši vēlaties, lai mēs kaut ko pastāstam. Un es un arī mans kolēģis Kaspars pasakosim līdzi savās viedajās ierīcēs un mēģināsim šos jautājumus uztvert un uz viņiem mēģināsim atbildēt. Bet arī šajā reizē es tad aicinu mēs iepārši vienā nelielu kopīgu lūkšanu. Nevis tēvs, mēs tev pateicamies, ka arī pie tevis mēs varam nākt kā cilvēki ar jautājumiem, ar neskaidrībām, ar visu to, ko mēs vēl nezinām, nesaprotam, bet ko mēs gribētu uzzināt un gribētu saprast. Mēs pateicamies, ka pie tevis varam nākt ne tikai jau visu sapratuši, bet gluži otrādi varam nākt arī ar tukšām rokām. Un šajā vakarā mēs tevi lūdzam vada tu pats mūsu domas, mūsu vārdus, šo laiku, kuru mēs veltīsim kopīgām sarunām. Mēs lūdzamies vada tu mūs šodien un cauri visai mūsu tālākie dzīvē. Lai tas viss, ko runājam, ir tev par godu un mums katram par svētību. To lūdzam cauri tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Un mums ir pirmais jautājums. Pirmais jautājums ļoti īss. Jau viss? Ja? Nu, uz šo ir jāatbild ļoti izsmeļoši. Ja? Es domāju, šeit var nolasīt nelielu traktātu par dzīves īslaicīgumu un mūžīgām vērtībām. Bet jā, šajā brīdī, šajā sezonā viss. Bet dzīve turpinās, jautājumi jau nepaliek dzīvē mazāk. Un attiecīgi mēs aizvien turpinam domāt, aizvien turpināsim meklēt atbildes uz jautājumiem, meklēt jaunas formulējumus, bet jā, šajā sezonā viss. Nu labi, tad iesim varbūt pie jautājumiem, kas tika mums atsūtīti arī jau iepriekš. Proti, mēs aicinājām cilvēkus iesūtīt, un man šeit priekšā ir viens ēpasts, kurā ir veseli trīs, bet cieši savā starpā saistīti jautājumi. Un es tos nolasīšu, un tad varbūt jums ir arī kādi komentāri no jūsu puses. Un pirmais jautājums, kas īsti ir kristīgās doktrīnas? Vai varētu kādu definīciju, piemērus vai izcels, ko mēs saprotam ar kristīgajām doktrīnām? Un tad otrs jautājums ir, vai ir kādas doktrīnas, kas 21. Gadsimtā tiek formulētas būtiski atšķirīgi, nekā tas bija sākotnē? Piemēram, nezinu, luterāņiem vai baptistiem. Un visbeidzot trešais jautājums, kādas ir galvenās doktrīnu atšķirības mūsdienu luterāņu un baptistu konfesiju starpā. Nu, tātad es jums, kas vispār ir doktrīna, otrkārt vai doktrīna 21. Gadsimtā var būt būtiski savādāk formulēta, un tad tas specifiskais jautājums par atšķirībām starp baptistiem un luterāņiem, kas, acīm redzot, ir pietiekami tuvs. Kaut kādos aspektos konfesijas. Nu, ja man būtu tā jāatbild, es sacītu, ka doktrīna ir tāds mēģinājums sistemātiski aprakstīt kādu kristietības pamat ideju, to pārdomājot, tajā iedziļinoties no dažādiem aspektiem, lai pēc iespējas kaut kā izsmeltu to saturu, kas šajā idejā ir gribēts pateikt, vai ko mēs rakstos tur ieraugām, vai Jēzus sacītajā, ko mēs ieraugām. Tātad tāds sistemātisks mēģinājums šo ideju piefiksēt, aprakstīt un kaut kā, nu, lai varētu paskaidrot no vienas puses, teiksim, līdzbiedriem, nu, līdzgaitniekiem attiecīgā laikmetā, bet vienlaikus arī, lai iezīmētu kaut kādas robežas attiecīgajā jautājumā,
un nodot šo, šo izjūtu, šo ideju, šo, šo pamatu uzstādījumu nākamām paaudzēm. Aprakstīt, sistemātiski aprakstīt kaut kādu kolektīvu pieredzi, jo man liekas, doktrīnas ir tas, par ko var vienoties kaut kāds noteikts cilvēku daudzums, kaut kāds vairākums noteiktā kristietības virzienā, ietvarā, konfesijā vai kā citādi. Līdz ar to tas ir vienmēr kaut kāds mēģinājums aprakstīt šo pieredzi, vai, vai, vai citiem cilvēkiem būtu skaidrs, ko šī pieredze nozīmē, kas ir tas, kas tagad ir te priekšā. Un man liekas, kā likums, gan doktrīnas, gan arī varbūt sākotnēji vienkārši ticības apliecības pirmajos kristietības gadsimtos, mēs jau zinām, kā likums parasti rodas atbildot uz kaut kādu konkrētu situāciju, uz kaut kādu konkrētu problēmu. Jo kamēr šīs problēmas nav, tikmēr visi jau dzīvo tā kā tādā pašsaprotamībā. Un tikai tad, kad piepeši tu esi izsists ārā no tās pašsaprotamības, vai, vai tu esi piepeši attapies kaut kādā citā telpā, vai viņi būs ar kaut kādām robežām, tajā mirklī tu sāc domāt, bet kas tad ir tas, kam es ticu, vai ko es piedzīvoju, vai kā tu aprakstīt. Jo kamēr tas viss ir dabiski, tas, tas nav jāapraksta. Un, un doktrīnas arī ir teiksim, teksti, kas veidojās visā kristīgās baznīcas vēstures gaitā. Ir arī konfesijas, kurām ir kāds doktrīnas, kas ir pieņemts pirms, nezinu, kādiem 100 gadiem vai pat mazāk vai kā. Nu, tas nav tāds, tāds kaut kas, kas bija sen atpakaļ, bet tas ir tāds process, kurš patiesībā... Vai viņš kādreiz beidzas? Jā, ļoti labs jautājums. Nu, te bija tas lūgums pēc tās definīcijas. Es, jā, es teiktu ļoti vienkārši no latiņu valodas docere, kas nozīmē mācīt. Doktrīna ir mācība. Un patiešām kristietība ir uzskatījusi, ka pirms cilvēks ir guvis varbūt tādu ļoti personisku pieredzi daudzos jautājumos, viņam varbūt ļoti palīdzoša šī mācība. Šis skaidrojums, kas palīdz tev norientēties, kas palīdz tev izvairīties no zināmiem pārpratumiem. Un tas ir iemesls, atbildot mazliet replikas veidā, uz ko Linnēts arī jautāja, šo retorisko jautājumu, vai tas var mainīties un kā tas var mainīties, un vai to var kaut kā piefiksēt un nofiksēt vienā vietā. Tad es sacītu, ka kristietība, jā, ir vienmēr mēģinājusi to savu pasaules redzējumu kaut kā formulēt, apzinājusies, ka tas skatījums uz Dievu, uz cilvēku, uz pasauli, uz mums, kas bija Jēzum, ir stipri atšķirīgs no mūsu dabiskā skatījuma uz šīm lietām. Līdz ar to mums ir svarīgi tās robežas kaut kādas ievilkt, bet vēlākajā baznīcas vēsturē tā ir izrādījusies arī tāda stratēģija ar ļoti lielu ēnas pusi, jo jo mēģinot noformulēt, nu kā tad mēs kā kristieši skatāmies uz Dievu, un tas būtu tie doktrīnas piemēri, nu, ka Dievs ir trīs vienīgs, vai ka cilvēks ir grēcinieks, un vienlaikus cilvēkam ir dot pestīšanas iespēja, visi šie daudzie mācības elementi, un viņi ir tikuši savā tā kā noformulēt noteiktos vārdos, un tad ir kļuvuši par tā saucamajām dogmām. Un dogma tas tātad ir tāds doktrīnas formulējums, kurš tiek uzskatīts par, nu, teju vai ideālu. Tādā ziņā, ka, nu, patiešām tam ir jātic bez jebkādas tādas atrunas. Un, ja tu kaut ko nesaproti, tev vienkārši tas ir jāpaskaidro, bet iespējams, ka tas ir kaut kādā ziņā nevainojams vai tuvu tam nevainojams formulējums. Un bieži vien cilvēki jauc šīs divas lietas. Viņiem liekas, ka visas doktrīnas ir dogmas, ka visi ticības formulējumi ir jāuztur kā galējā patiesība, tā tas galīgi nav. Bet, jā, varbūt dogmas mainīt, nu, piemēram, ja kāds atnāk un sacīt, nē, 21. Gadsimtā mēs saprotam, ka Dievs nav trīsvienīgs, viņš ir četrvienīgs vai divvienīgs, tad kristietībai būtu problēma, jo tu kustini kaut kādu ļoti senu, ļoti svarīgu formulējumu. Bet, piemēram, ja mēs jautātu, vai 21. Gadsimtā var kaut kā no jauna noformulēt mācību par to, kas ir grēks,
Nu, kas tas ir, ko mēs saprotam ar šo jēdzienu? Vai, vai kā mēs varam saprast, ko nozīmē, piemēram, tas, ka Jēzus nāve pie krusta ir izpirkums par mūsu grēkiem? Nu, tur es domāju, ka tās iespējas ir stipri vien plašākas, proti mums jāsaprot, ka tie formulējumi patiešām var tikt mainīti, un tas baznīcas vēsturē noticis dažādās dogmatikas grāmatās, jūs atvedīsiet dažādas tās doktrinālās nianses, bet, nu, protams, tas lielais karkas ir, manuprāt, pelnījis, lai mēs ļoti rūpīgi viņu uztvērtu un nemēģinātu vienkārši tāpēc, ka es kaut ko nesaprotu, pateikt, ka tas ir muļķības. Nu jā, un vēl paturpinot par to, par tām konfesijām, es domāju, ka atšķirības starp baptistiem un luterāņiem, nu, negribot atkal ieslīgt konfesionālajās niansēs, par ko mēs tad citu tieši pagājušu reizi runājām, es gribētu sacīt, ka, nu, droši vien dažas lielākās atšķirības ir atšķirīgais skatījums uz sakramentiem, uz kristības sakramentu, uz arī mazliet atšķirīgs skatījums uz dievgaudu, uz svēto vakarēdienu, citiem vārdiem sakot. Arī varbūt lielāks akcents baptistu tradīcijā ir uz cilvēka tādu personiskās dievbijības izjūtu un veidošanu. Bet es teiktu, ka doktrīna līmenī te ir tas stāsts. Ja mēs gribēsim, mēs jebkuras formulējam atšķirības, padarīsim par nebeidzamu kara iemeslu. Un ja mēs gribēsim, kā mēs pagājušajās par ekumenismu runājām, mēs gribēsim, mēs varēsim mēģināt atrast arī kopsaucēju. Nu, šeit tāds varbūt papildinošs jautājums, lai saprastu, vai piemēram sola scriptura ideja, tikai raksti, vai sola fide, vai sola grācija, proti tikai ticība, vai tikai žēlastība, vai tās ir doktrīnas? Jā, tas viennozīmīgi ir doktrīnas. Tātad tā ir mācība, konkrēti šīs te partikulē ekskluzīva, tātad šīs te izslēdzošās formulas, kad vienīgi rakstos mēs atrodam patiesību par Dievu. Nu, tādā satveramā veidā, atšķiramā veidā, ka vienīgi no Dieva žēlastības mēs tiekam pestīti, ka tas ir savukārt svēto rakstu centrālais pieteikums. Un ka šo žēlastību mēs satveram vienīgi ticībā, proti vienkārši pieņemot šo faktu, uzticoties šim faktam, nevis nopelnot šo žēlastību. Tās bija tādas pat ne doktrīnas, bet tādi palīgi instrumenti, ar ko jau reformācijas kaut kādos pirmajos gadu desmitos mēģinot saprast, kas ir tas, ko mēs tagad esam atklājuši, un kas ir tas, kas mūs raksturo, ar šīm te formulām, kur bija vēl arī solo Kristo, tātad nu, vienīgi Kristus ir mūsu pestītājs, ar šīm formulām mēģināja iezīmēt tās teoloģiskās atšķirības. Nu jā, un es domāju, ka te arī varbūt parādās luteriskās konfesijas tāda iezīme, ka ir jāatgādina, ka svētie raksti ir augstākā autoritāte, un arī pašas ticības apliecības raksti, luteriskie ticības apliecības raksti, paši sevi ieliek zināmās robežās un ieliek zināmās iekavās, atgādinot, ka teiksim, ticības apliecības raksti ir tikai liecības par to, kā pirmbaznīca ir ticējusi, bet pati patiesība ir jāmeklē rakstos. Līdz ar to, piemēram, luteriskajā konfesijā nav izteikta tādu formulētu dogmu, kā varbūt tas ir, nezinu, Romas katoļu baznīcā. Un arī paši šie principi minētie, piemēram, sola scriptura vai sola grācija un tam līdzīgi, jau nekur nav noformulēti kā tādas atsevišķas dogmas vai doktrīnas, kas būtu kaut kur aprakstītas, ierakstītas, ierāmētas un tagad tikai tā un ne citādāk. Kā tu saki, tie ir tādi palīgi līdzekļi, kā tādi pamat principi, uz kuriem vienmēr atsaucās. Nu, tās ir tā kā tādas, jā, brilles, bet tie nav tādi ierāmēti dogmati, kuriem vienkārši... Nu jā, nu strikti runājot par dogmām, protams, katoļu baznīcai būs cits varbūt priekšstats, bet par tādām dogmām mēs varētu runāt faktiski tikai par tiem lieliem jautājumiem, kas tika savulaik apskatīti tā saucamajos ekumeniskajos koncilos, kas bija kristietības pirmie gadsimti, kur tad mēģināja tiešām visa kristietība, kas tobrīd vēl nebija sadalīta, sašķelta, mēģināja
nonākt pie kaut kādiem formulējumiem. Tas galvenokārt saistās izpratni par Dievu, par Jēzu, par Svēto Garu, par to, kas tas vispār ir. Ne? Un tas faktiski veido kristietības tādu gultni. Nu, tādā ziņā, ka mēs jau neviens nepretendējam uz to, ka visi kristieši domā pilnīgi vienā, vai Dievu uztver pilnīgi vienā. Bet mēs, ja mēs jautājam, kas ir tā robeža, kas atšķir varbūt kristietību no dažādām citām garīgām strāvām vai reliģijām, nu, tad tur šīs te pamat dogmas par trīsvienību un tā tālāk un par Jēzu ir svarīgas. Tur salīdzināt, ka ir kaut kādas sliedes. Viņām var braukt dažādi tramvaji, bet, nu, principā mums jāreķinās, ka tie ritiņiem tomēr jābūt apaļiem. Jā, tas tas labs iztiekums. Nu jā, tā kā es domāju, ka par doktrīnām mēs būtu atbildējuši šo jautājumu, un tad vēl bija viens jautājums, ko es tagad esmu bišķi pazaudējis no ekrāna, kas tika ierakstīts kā komentārs vēl pirms šī te raidījuma sākuma, un proti, atceraties, tur bija tas jautājums tāds apmēram, ka es esmu piedzīvojusi no kristiešiem pārmetumus par to, ka būdama kristiete, es vienlaikus interesējos par reinkarnāciju, karmu, iepriekšējām dzīvēm, un vai mums ir kāds komentārs par šādu situāciju? Nē, nu par vēsturi interesēties nav slikti. Tas būtu tāds mans uzreiz komentārs, jo zināt, vēsturi jau vienmēr ir labi. Vai tā vēsture būs akurāt mana personīgā vēsture, teiksim, reinkarnācijas gadījumā, par to es neesmu droši. Es personīgi varu atzīties, es šādā veidā neraugos uz cilvēku, uz cilvēku eksistenci, es neticu, ka mūsos lūk kaut kāda garīga substance ceļo no viena ķermeņa uz otru, no viena uz otru un tā cauri gadu simtiem un gadu tūkstošiem. Bet es personīgi nesteigtos uzreiz nu, kaut kā īpaši nosodīt cilvēku, kurš interesējas par dažādām idejām, par dažādiem konceptiem, jo atgādināsim, ka koncepti tie jau ir vienkārši mēģinājums saprast, kā darbojas pasauli. It visi filozofiskie vai reliģiskie koncepti, pie kuriem mēs nonākam, tie ir mēģinājumi saprast, kā funkcionē un kā darbojas pasauli. Un arī reinkarnācijas ideja kā tāda, jau ir, un arī piesauktais karmas jēdziens, jau ir vienkārši mēģinājums saprast, kāpēc manā dzīvē vai kāda man pazīstama cilvēka dzīvē piepeši šķiet vienkārši no bez jebkāda iemesla šķietam sāk notikt notikumi, kas ir varbūt slikti vai varbūt īpaši labi, bet kuriem nav šķietami nu, tādu iemesla redzama. Un tad bieži vien šis iemesls tiek atvirzīts kaut kādā nosacītā pagātnē un tiek sacīts, nu lūk, tas tavā dzīvē šobrīd notiek tāpēc, ka kaut kad sen, citā dzīvē un citos laikmetos tu izdarīji to vai to, bet tas patiesībā ir mēģinājums saprast šo cēloņu seku likumsakarību, tikai atvirzot viņu uz kaut kādu iepriekšējiem gadsimtiem. Vai arī otrādi, dažkārt cilvēki grib brīdināt viens otru par to, ko viņi dara šobrīd, un viņi saka, lūk, ja tu darīsi tā, kā tu tagad dari, tad lūk, pēc nāvis tur kaut kādā nākamajā dzīvē vai kaut kad tev klāsies slikti. Respektīvi, tas ir tāds jā, koncepts, kas pārsniedz šīs dzīves ietvaru un mēģina risināt šos cēloņu seku likumsakrības jautājumus. Un es arī saklausīju šajā jautājumā nu, tādu, kā varbūt savu par to, ka ir cilvēki, kuri man pārmet par to vai par kaut ko citu, un tad es tā iedomājos, ka droši vien tas ir tāds vispār jautājums, cik, nu, kur ir tā robeža, cik mēs esam tiesīgi kaut kādā ziņā otram norādīt, ka viņš nav pareizs vai nedara to vai nedara šito vai nedomā tā vai vas tās grāmatas vai citas grāmatas, un es domāju, ka tā ir tāda, nu, tie kā atklājās varbūt kaut kāda tāds mērķis, ko tad arī nu,
būt kristietim, kristietībai ir jāskatās, nu, kādā veidā mēs varam arī nu, spēt pieņemt to, ka cilvēkiem ir dažādas šīs intereses un tas, tie traumai var būt dažādi. Nu, svarīgi jau ir arī, es domāju, sajust to, ka nu, cik daudz mēs kādreiz vispār esam aicināt kaut kā milzīgi ietiekties otru cilvēku izvēlēs un otru cilvēku interesēs un kādreiz jā, mīlēt nozīmē arī ļaut būt tam, kas ir. Nu jā, es no savas puses sacīšu, ka man ir tāda divas lietas. Pirmkārt, ja es dzirdu šo vārdu, ka man tiek pārmest, tad es pilnīgi pievienojos tam, ko kolēģi saka. Proti, kristieši mēdz viens otru ļoti mocīt ar to, ka viņiem patīk norādīt, kā tev ir jātic un kur ir tā pareizā versija, un to tikai tu nelasi, un tos mācītājs neklausies, un tā tālāk, un tā projām. Mēs tiešām varam piedzīvot, ka tas rada lielu postu. No otras puses, es gribētu, lai jūs saprotat labāk arī tos kristiešus, kas to dara. Un ja mēs skatāmies vēsturiski, tad kristīgās baznīcas vēsturē, protams, ka baznīca ir ļoti cīnījusies ar dažādām hēzēm, ķecerībām un norisēm. Un, protams, mēs ļoti ērti to varam norakstīt, ka toreiz viņi vienkārši tumsonīgi cilvēki, neko nesaprata, līdz ar to tur cīnījās, un mēs esam tādi apgaismot, un mēs visu pieļaujam. Bet mums jāsaprot viena lieta. Es kādreiz akadēmijā, Luther akadēmijā, tad tos runāju tādās kategorijās, ka ja es ieeju veikalā un pieeju pie piena nodaļas, un tur man ir paciņas ar uzrakstu piens, un labs ir paciņas ar uzrakstu kefīrs, un es izvēlos nopirkt paciņu ar uzrakstu piens un atnāk mājās, un attaisīs viņu vaļā, ielēju savu kafijā un konstatēju, ka tas ir kefīrs. Ja tas ir tā, es esmu vīlies. Es esmu reāli vīlies, es esmu reāli neapmierināts ar situāciju. Un tas nav stāsts par to, ka man kefīrs nepatīk. Bet stāsts par to, ka es pirku pienu. Un ja tur tiek sacīts, ka tas ir piens, tad es gribētu, teiksim, saņemt pienu, jo iespējams man ir kaut kāds arī nolūks, ko es ar to pienu gribu darīt. Un kāds labi gribēdams zem šī paša virsraksta iedodams man kefīru, viņš nedara neko man labi. Jo ja es gribēšu kefīru, es nopiršu kefīru. Un ja es gribēšu pienu, es nopiršu pienu. Un šādā nozīmē es tiešām esmu arī savā mācītāju darbā pārliecinājies, ka galīgi nav viena alga, ar kādiem uzskatiem cilvēks dzīvo. Tāpēc, ka mūsu pasaules uztvere un mūsu iekšējās pārliecības ļoti lielā mērā nosaka, kā mēs jūtamies, kā mēs reaģējam, kā mēs redzam lietas. Un, piemēram, kolēģis nu patās izstāstīja vienu versiju par to, ka ticība karmai vai reinkarnācijai var beigties ar to, ka visu slīcēju problēma ir viņi paši. Respektīvi, ja tevi slikti, tad tā ir vienkārši tava karma. Un iedomājieties, cik tas ir viegls. Viens mazs solīts, kas noved tevi pie tā, ka pat ja tu redzi uz ielas kādu pakritušu cilvēku, tev nav viņam jāpalīdz, jo tas ir viņa liktenis. Un labāk nejaucies tajā iekšā un neuzņemies svešu karmu uz sevi. Es nesaku, ka viss, kas par karmu runā šādi domā, bet es vienkārši stāstu. Ka savukārt pretī varētu būt kāds cilvēks, kurš sacītu, es piemēram pazīstu tādu lietu kā nepelnītas ciešanas. Es pazīstu to jocīgo situāciju, par ko ar evaņģēlijos mēs lasam kā centrālo stāstu, ka Jēzus mirst nevis savu grēku dēļ, bet citu grēku dēļ. Un vai varētu būt tā, ka šis bērns cieš ne tāpēc, ka viņš ir iepriekšējā dzīvē bijis slikts cilvēks, bet viņš cieš tāpēc, ka apstākļi, ja viņi ir ļoti negatīvi sagriezušies un viņš cieš īstenībā citu vainas vai citu vienkārši kaut vai apstākļu un cēloņu dēļ. Tātad tas, kam mēs ticam, nav vienalga. Un Kristus pats, viņš jau negāja tādu ceļu, ka teica farizējiem, nu, jūs gribat ticēt, kā jūs ticat, ticiet, kā jūs ticat, tur nāk kādi romieši, nu, tad ticiet saviem romiešu dieviem. Tas nebija tas viņa ceļš, kā viņš nonāk pie miera cilvēku starpā, ka viņš vienkārši visiem piekrīt. Arī viņš cīnījās, arī viņš sacīja, vai jums farizēji, viņam bija situācijas, kurās viņš iebilda, viņš koriģēja, piemēram, to, kā cilvēki domā par Dievu. Mēs iepriekšējos vakaros esam šeit taisni diskutējuši, kā tas ir, ka cilvēki Dievu vārdā ievalk robežas, un ja es sacīju, Dievs ir jāuztver savādāk un tā tālāk. Un tāpēc es vienkārši nelāju attaisnot raganu medības vai kaut ko tamlīdzīgi, bet vienkārši atkal līdzsveram gribu jums sacīt, ka jā, tā ir diezgan sena kristīga tradīcija teikt tā,
ka ja tu saki, ka tu pārstāvi kristīgu pozīciju, tad ir kaut kādas pāris lietas, kam tev vajadzētu piekrist. Un, piemēram, tu nevarētu būt kristietis un nelaimes uzskatīt, ka Dievs nav mīlestība, ka Dievs ir naids vai ka Dievs ir vienkārši kaut kāds augsts princips. Ja tu reizi saki, ka tu esi kristietis, tad varētu sagaidīt no tevis, ka ir kaut kādi daži, vismaz 5 punkti, kam tu esi piekritis. Jo pretējā gadījumā, ja par kristietību var nosaukt jebkuru pasaules uzskatu, ar jebkuriem iespējamiem secinājumiem un pretrunām un tā tālāk, tā, nu tad kādi jāiet būt kristietim? Tas ir tā kā aiziet veikalā, nopiet paciņu, uz kuras vispār nav rakstīts, kas tajā paciņā ir. Ne? Līdz ar to tā zīmola sargāšana ir ar savu loģiku. Un tad ir tas galvenais, ko es gribu jums pateikt, ir, ka labā nozīmē tiem jūsu kristīgiem draugiem, un tādi ir ļoti maz, kas tā spētu izdarīt, viņiem vajadzēja ar jums diskutēt par šo reinkarnācijas iepriekšējās dzīves vai karmas jēdzienu un stāstīt, kāpēc viņi domā mazliet savādāk. Nevis pārmest jums, nevis uzbrukt jums, nevis sacīt, tu tikai nelasi, nedomā, tu tikai neuzdod jautājumus, bet atrasties patiesā dialogā. Un tas ir tik reti sastopams, ka tad, kad es to saku, man tas gan kā tāda utopija izklausās. Un tāpēc mēs esam bieži vien šajās ļoti naidīgajās pozīcijās. Un man ir kā jāpiebilst, ka droši vien nonāk pie tā, kas tad ir, ko nozīmē patiesi kristīgi ticēt, bieži vien var tikai arī caur to, ka tu uzzini, ka tu saproti. Šos daudzos un dažādos skatījumus, šos daudzos un dažādos veidus, kā uz pasauli, uz Dievu skatīties, un kaut kādā ziņā caur tiem tu vari nonākt, nu, kaut kā viņus kritiski izvērtējot, zinot par viņiem, nevis baidoties uzzināt. Tu vari nonākt pie daudz stiprākas kristīgas ticības, nekā, ja tu vienkārši par to neko nezini. Un tādā ziņā tas nekās, ka tur jānovāk zinām robežu, ka vienu vietu ir, kam es ticu, kas ir tā man iekšējā pārliecība un kas ir tas, ko es zinu. Zināt, es varu būt daudz ko. Jā, un es gribētu to piekrītot vēl papildināt. Es domāju, ka tas ir kā tādi, tā kā tādas stadijas savā ziņā. Jo, protams, ja, piemēram, man tā zināšana ir ļoti maza un man iespēja zināt, nu, izzināt, veltīt laiku tam, lai pētītu pasaules reliģiskos uzskatus. Vispirms man nav tāda laika. Un iepriekšējos gadsimtos cilvēkiem tur galīgi nebija laika. Viņam bija jāstrādā darbs. Nebija iespēja. Un nebija pat iespēja, jā. Tad tanī brīdī man ir ļoti no svara, ka tas, kurš man stāsta, nu, ka viņš vismaz ir iedzirdinājies lietās un nestāsta man muļķības. Bet mūsdienu pasaulē tas ir nedrošs pamats, jo tas nozīmē faktiski to, ka es vienkārši esmu noklausījies kaut kādu, teiksim, vienu skatījumu, vai ne, un man tagad liekas, ka tā ir pilnīgi taisnība. Un tad kāds atnāk un pajautā, un vienkārši provokatīvi jautājumi. Un tad ir brīdī man tā pilnīgā skaidrība sabrūk. Ja saprotat, kamēr kāds man stāsta savu uzbūvi, nu, teiksim, savu lekciju, viņš var tur pats iekļaut jautājumus, uz kuriem viņš spēja atbildēt, izvairīties no jautājumiem, uz kuriem viņš nespēja atbildēt, un izveidot, nu, tik ļoti pārliecinošu stāstiem, ka man liekas, man viss atbildes ir skaidrs. Līdz brīdim, kamēr kāds atnāk un pajautā fundamentāli jautājumu, kas visi vienkārši ir pamata man zem kārā. Tāpēc ir tas otrs posms, ko Linets saka, ka mēs šodien dzīvojam pasaulē, kurā mēs esam spiesti saskarties ar šiem citiem redzējumiem. Un tad, man liekas, ir viens posms, kurā tas ir ļoti nekomfortabls. Tāpēc, ka man teica kaut ko vienu, bet cits saka kaut ko citu, vēl cits vēl kaut ko citu saka, ko tik tagad nevar internetā izlasīt, sadzirdēt, noskatīties. Vāu! Ļoti nekomfortabli. Nē, lidīsim atpakaļ tajā, ka klausīsimies tikai to vienu mācītāju. Viņš visu zina. Bet izejot cauri šiem nepatīkamiem posmiem, es domāju, tad mēs nonākam pie tā, ko Linets raksturoja, ka tu vienā brīdī sāc saprast paga. Es sāku mazliet norientēties, un es sāku mazliet saprast. Un es sāku atrast to savu pozīciju. Es domāju, ka tad tā tava pārliecība ir pavisam citas kvalitātes, un tad tu varbūt arī esi spējīgāks ar citiem runāt, un pa īstam runāt, nevis vienkārši tur uzreiz bombardēt ar Bībeles citātiem un aizstāvēties, bet patiešām runāt, nu parunāsim par to. Ja kolēģis izstāstīja brīnišķīgu skatījumu uz reinkarnāciju, kas nebūtu nav vienīgais, ja? Citi skatījumi.
Un attiecīgi savādāk var to skaidrot. Jā, te bija līdzīgs, nu varbūt negluži līdzīgs, bet jautājums, manuprāt, par tēmu, kas skar šo atšķirīgo. Proti, vai, piemēram, uzskats par atšķirībām starp konfesijām ir ietekmējis fakts, ka mēdz laulāties savā starpā dažādu konfesiju pārstāvi. Vai tas, ka dažādi konfesiju pārstāvi laulājas savā starpā, vai tas ietekmē šos atšķirīgos uzskatus? Un es domāju, te ir kaut kur zināma saiknes starp šiem abiem jautājumiem. Proti, viena pieeja ir tāds izolacionisms. Mēs izolēsimies no visa, kas nav tīrs, kas nav homogēns, kas nav savējais, kas ir ar kaut kādu piejaukumu vai mazliet atšķirīgs. Mēs vienkārši norobežosimies no visa, kas nav mūsējais, savējais, tīrais un viendabīgais, vai ne? Bet, ja tā ir pieeja, tad ar šādu pieeju, manuprāt, mūsdienu pasaulē, nu, nekur tālu vairs nevar tikt. Nu, tad ir jāuzbūvē mūris apkārt, tad ir jāielien alā, tad ir jāiet biezoknī, tad ir, es nezinu, es kaut kādām lieliem žogiem jādzīvo un jānoslēdz absolūti viss. Bet mūsdienu pasaule ir tāda, kurā nemitīgi informācija plūst, cilvēku sasniedz tas un šis, cilvēki iepazīst dažādus cilvēkus, dažādas ticības, dažādas kultūras. Un ja tu sāc pazīt konkrētus cilvēkus, kuri domā citādāk, tic citādāk, izturas citādāk, ir ar mazliet citādākām tradīcijām, tu neizbēgami sāc iedziļināties tajos jautājumos. Tu sāc arī mazliet citādāk vērtēt to visu. Un daudz savādāk tas notiek tieši tā, ka tu satiec tos cilvēkus un nodibinās attiecības, nodibinās kaut kāds kontakts. Iepriekš to varbūt skatījies kaut kādiem teikumiem, uz kaut kādām rindkopām, uz kaut kādiem paragrāfiem un caur tiem tu raudzījies. Bet kad tu satiec to cilvēku, tad piepieši pavisam savādāk. Un nereti jau induļu piesauktā zīmola sargāšana notiek tā, ka tu esi radījis kaut kādu konceptu un tad tu mēģini nosargāt šī koncepta robežas, ko darot, biedējot visus, ja? Tikai nepārkāp lūdzu, tikai neaizēj tur pārtē robežai. Ja? Tu vienkārši biedē, ka tur ārpusē ir pilnīga tumsa un šausmas un briesmas, bet tad piepieši tu satiec cilvēku, kurš ir, nezinu, musulmanis, baptists, gejs, šis vai tas vai tas vai šis, un tu saproti, ne, bet viņš ir normāls cilvēks. Ja? Un tu sāc ar citādākām acīm raudzīties arī uz tām idejām, ko šie cilvēki pārstāv. Tas jau nenozīmē, ka tev ir uzreiz jāatsakās no savas pārliecības. Tas nenozīmē, ka tev ir jāatsakās no savas ticības. Bet tas maina tavu attieksmi pret lietām. Ja? Un man liekas, ļoti svarīgi uzsvērt, zīmola sargāšana vai savas pārliecības sargāšana nenozīmē neizglītotību, nenozīmē kaut kādu agresiju pret citādākiem cilvēkiem šajā pasaulē. Kas bieži vien tā tiek saprasts. Ja? Un te mēs nonākam pie mūsu pagājušās reizes ļoti kaislīgās diskusijas, ja, par to, kāda tad izskatīsies pasauli. Bet te vēl kādi cilvēki... Es skatos interaksta, kā lasot rolu, apslēpt to, tomēr saprotu, ka uzskati un zīmoli par Kristu mainās tik ļoti, ka man tas patīk. Un, piemēram, reinkarnācijas teorija vairs nebiedē Rora interpretācijā. Ja? Jā, bet es tiešām domāju, ka, redziet, nu kā, zīmols jau nemainās. Tas ir Kristus. Tās doktrīnas, tie mūsu mēģinājumi cilvēciskos vārdos pārformulēt viņu, tie varētu būt pakļauti kaut kādām izmaiņām. Bet arī es tomēr brīnītos, ja, piemēram, mēs nāktu klajā ar teoriju, kura, teiksim, pasniegtu Kristu tādā veidā, ka visā tajā iepriekšējā vēsturē un interpretācijā mēs nevarētu atrast neko tam līdzīgu. Es domāju, ka arī Rors, un kas ir viņa viens no viņa lielajiem spēku avotiem, Rors nav cilvēks, kurš saka, es vienkārši tagad mēģināšu iedomāties, kā varētu izskatīties kristietība. Es tagad uztaisīšu vienkārši pilnīgi tādu patvaļīgu, tādu mēģināšu tagad iedomāties, nu kas varētu mūsdienu cilvēkam patikt pie kristietības. Nē,
Bet saskaroties ar visiem šiem jautājumiem, un viņš ir viens no tiem retajiem, kam patīk ar šiem jautājumiem pacīnīties un nedot tās ātrās atbildes un tā tālāk, viņš nonāk pie kaut kādiem secinājumiem, un kā jūs to varat īpaši redzēt grāmatā universālais Kristus, kas ir jāizlasa droši vien tieši kristiešiem, jo viņi ir orientēti uz kristīgiem cilvēkiem, lai viņi idejas padarītu saprotamāks. Viņš brīnišķīgi parāda, ka viņš nestāv uz vienkārši savu fantāziju vai iedomu pamatu, bet ka vienmēr stāsts ir bijis par to, ka kristietības vēsturē šīs patiesības ir bijušas klātesošas, brīžiem priekšplānā, brīžiem viņas ir nospiestas fonā, jo citas lietas ir likušās svarīgākas, bet tā kontinuitāte ir svarīga. Tādā ziņā Kristus ir tas pats, bet taisnība, ka tas, ko izdara Kaspara pieminētajos gadījumos daži cilvēki, viņi paņem vienkārši kristietību, kā viņi izskatījās 16. Gadsimtā. Un tagad mēs viņu vienkārši atkārtosim. Ā, nē, 16. Nē, tur jau bija reformācija. Ņemsim kristietību no 13. Gadsimta. Paņemsim tērpus, paņemsim baznīcas uzbūvi, paņemsim doktrīnas, visu no 13. Gadsimta. Bet galvenais, ka ne jau konsekventi visu, jā, no to, bet izņemot ārā kaut kādas specifiskas lietas. Jo kā varētu paņemt kristietību no 21. Gadsimta, piemēram, tagad? Jā, tas vispār labs jautājums, kas tas vispār ir. Nu, lūk, un es sacītu tādā ziņā, ka jā, mums jāsaprot, ka, teiksim, cilvēku, es teiktu tā, ka cilvēku izpratne par to, kas Kristus ir tā kā tāds, es nezinu, kā lai to attēlo, tā kā tāds svārsts, kur tas centrs ir, bet viņš svārstās visu laiku uz visā pusē. Tā kā vējā, teiksim, tur, nezinu, mēs būtu piekāruši kaut ko, un kā tas vējš tur pūš, tā viņš tā kā papūš. Bet tas strīķīts paliek, un tad viņš tā kā velk atpakaļ. Tas smaguma centrs ir tur vienā punktā, un pārāk tālu mēs nevaram no tā visu aiziet, jo tad mēs aizlidojam vispār to. Un es domāju, ka tas ir tas, kas ir teoloģijas uzdevums. Saprast, kur ir tās līnijas, kuras nu tiešām bez ļoti, ļoti lieliem argumentiem tev nevajadzētu tā viegli prātīgi kāpt pāri. Un vienlaikus saprast, ka tur ir tā fleksibilitāte. Un tas, kā varbūt lietas skaidroja cilvēki pirms 10 gadiem, ir tas, kā viņi skaidroja to pirms 10 gadiem. Pirms 20 gadiem viņi skaidroja to savādāk, pirms 200 gadiem viņi to skaidroja vēl savādāk. Un viens no lielajiem pārsteigumiem ļoti daudziem mūsdienu kristiešiem ir, ka izrādās, ka viņi nenormāli tic, nu tā, zini, ar sirdi un dvēseli, apmēram 19. Gadsimtā tapušām kaut kādām doktrinālām sistēmām, kur, ja viņi salīdzina, nemaz nerunājot par teiksim, tur reformācijas laiku, bet piemēram, kaut vai, ja viņi salīdzina to, kas ir baznīcas tēvu laikā pirmajos gadsimtos, tas ir kaut kas pilnīgi, pilnīgi cits. Ja? Un izrādās, ka būdams konservatīvs, man liekas, es esmu nenormāli konservatīvs, es turos tieši tā, kā tajā grāmatā tas bija rakstīts, kad es ticībai pievērsos. Es īstenībā esmu vienkārši iestrēdis vienā no tām svārsta stadijā. Un viņš ir iespējams stipri ekscentrisks, viņš ir stipri ārpus tā lielā konsensusa, kas baznīcas vēsturskaitā ir veidojies. Ja? Un ka viņam sen jau būtu jānāk atpakaļ iepirkti centru. Un es domāju, ka tas, ko Rors mēģina darīt, viņš bieži vien mēģina vienkārši pavilkt uz pretējo pusi pat, lai mēs to centru labāk. Te Guntis komentē, man liekas, diezgan precīzi, ka ir cilvēki, kas labprāt vēlētos piekopt 16. vai 19. Gadsimta kristietību, bet tajā pat laikā uz baznīcu vēlas braukt 21. Gadsimta automašīnā. Un es domāju, tā ir tāda diezgan raksturīga lieta, proti tāda kompartmentalizācija, ka tu spēji nošķirt iekšēji, tu esi tā kā sadalījies, tev iekšēji tāda intelektuālā garīgā telpa ir saskaldīta. Vienos jautājumos tu dzīvo lūk 16. Gadsimtā, citos jautājumos tu dzīvo, gribi dzīvo 21. Gadsimtā. Nu, tam ir vienkārši iemesls, tāpēc, ka ja tu gribi ikdienā transportā piedalīties ar vēsturisko spēkratu, tad patiesībā tas ir ļoti grūti īstenojams, jo tu var izbraukt svētdienā, tu var izbraukt atvaļinājumā, bet ja tu gribi ikdienā pārvietoties ar 19. Gadsimta transportu līdzeklu, tas būs ļoti grūti. Nu, un tas, kā mēs esam runājuši ar jums, tas ir otrs piemērs, ir piemēram par militāro lietu. Ja? Ir piemēram cilvēki, kuriem patīk ieteikties viduslaiku bruņās un viņi tur kaizobens. Tas ir ļoti skaists. Tas ir reāli skaists. Cilvēki nāk, viņiem savu festivālu, brīnišķīgi tēp. Viss ir labi, tikai nevajadzētu iedomāties, ka viņi sastāda militāru
komponenti mūsdienu pasaulē. Viņi ir Nacionālo bruņoto spēku vienība. Jā, zobeniem mēs esam cīnīti. Jūs saprotat, un tieši tāpat arī kristietība, vai ne, tāda, kā viņi izskatījās tur iepriekšējos gadsimtos, tur bija savi plusi, savi mīnusi. Šobrīd mēs esam citi cilvēki, un mums ir jājautā, kā mēs varam tos Kristus uzdevumus pildīt šodienas pasaulē. Linda te raksta, ja ņemam Rora versiju par kosmisko Kristu, tad šajā fāzē nav nozīmes konfesijām, un arī ar budismu un citām reliģijām saplūst kopīgais un tolerējas atšķirīgais. Vismaz tā atceros. Uz ko es varētu uz zināmā mērā piekrist, jo es esmu jau paudis šo, manuprāt, savu viedokli arī citas reizes, ka es tiešām esmu pārliecināts, ka vēsturiskās, autentiskās reliģijas, ne tikai kristietība, bet arī citas, tās meklē atbildes uz šiem fundamentālajiem eksistences jautājumiem. Un ja eksistence ir viena, kuru mēs līdzdalam, un ja mēs godīgi pieejam šai eksistencei, tad mēs agri vai vēl nonākam pie ļoti līdzīgiem secinājumiem. Piemēram, nezinu, tādas visaptvarošas parādības kā gravitācija. Vienalga, vai tu viņu pēti Ķīnā pirms 3000 gadu, vai tu iedziļinies šajā jautājumā 21. Gadsimtā Latvijā un skaties viņu no, nezinu, fizikas viedokļa vai vēl kaut kā. Nu, ja tu saproti, ka ir tāda realitāte kā gravitācija, nu, tu viņu var aprakstīt tādos konceptos, šādos, bet tu apraksti vienu realitāti. Un es domāju, ka mēs būtu pārsteigti, ieraugot, ka pat dažādās reliģijās cilvēki ir uztvēruši vienas un tās pašas realitātes pamatprincipus būtiskākos. Un mums tikai ir, jā, mums ir jāsaprot tie tēli, mums ir jāsaprot tā valoda, bet jo vairāk mēs iedziļinātos, jo vairāk mēs atklātu, ka lielā mērā cilvēki runā par vienu un to pašu. Un tas ir pamatā ne tikai ekumeniskajam dialogam, kristietības iekšienē, kā mēs to pagājušā reizē runājām, bet arī šim starpreliģiju dialogam, ja? Ka mēs atklājam, ka patiesībā, jā, lietojam dažādas valodas, lietojam dažādas metaforas, bet īstenībā runājam par vienu un to pašu. Bet tieši tā, un es domāju, ka tā galvenā problēma, ja tā drīkst teikt, vai tas ekscentriskums, kas tagad virzās mazliet citā virzienā, viņš ir saistīts ar lojalitāti, ar šo ļoti interesanto koncepciju, kas ir atkal noteiktā vēsturiskā gaitā attīstījusies un vienmēr bijusi klātesoša kristietībā. Proti, kas tā kā, nu, par Dievu domā, izejot no mūsu cilvēciskās pieredzes. Nu, tas ir ļoti tātiski. Un tad viens veids, kā mēs to darām, ir, ka mēs iedomājamies, ka Dievam ir ļoti no svara mūsu lojalitāte. Nu, tādā ziņā, ka mēs tur, kā saka, esam uzticīgi tieši viņam, tieši šādā veidā un šādā formā. Un arī Bībelē mēs varam atrast tur salīdzinājumus, vai ne par to, kā tur vecās derības pravieši pārmet saviem līdzcilvēkiem, ka viņi novērsušies no ticības un līdz ar to kļuvuši kā neusticīgi sieva vai vīrs un tā tālāk un tā projām, un līdz ar to ir kļūdījušies un tā tālāk. Bet mums jāsaprot, ka iemesls, kā tie Bībeles teksti un vēlākā teoloģija ļoti uzsver to uzticību, tai pareizai doktrīnai atgriežoties pie pirmā jautājuma, tas jau nav tāpēc, ka Dievs būtu tāds egoistiski ļoti trausls un tu paskatījies uz tiem citiem un tagad es tev aizsūtīšu uz elli, bet tas stāsts ir par to, ka mēs tiešām varam nogrimt maldos. Nu, tādā ziņā, ka, piemēram, ja mums ir kaut kāds, ļoti vienkārši piemērs, mums ir kaut kāds bērnības traumas, kuras liek mums domāt, ka mēs neesam pietiekami labi un mēs būsim pietiekami labi tikai tad, ja mēs izdarīsim to un to, tad, protams, jebkura mācība, kura saka, jā, tu esi nepārāk labs, bet, ja tu darīsi to, ko mēs tev sakam, tad ar tevi viss būs kārtībā. Mums organiski ir ļoti saprotama un ļoti pieņemama mācība. Tikai problēma ir tā, ka viņa mūs nedziedina. Viņa mums atstāja to mūsu traumu un eksploatē šo mūsu traumu. Un tāpēc Bībele saka, ka tie svešie dievi ir pievilcīgi, tās vienkāršotās atbildes ir pievilcīgas, bet kādreiz viņas tev izdara postu. Tad lūk, no šīta sākotnējā koncepta par to, ka pēc ir svarīgi redzēt patiesību un,
un kāpēc ir svarīgi nesajaukt īsto Dievu, tādā ziņā to, kas ir visa avots, ar kaut kādām cilvēku veidotām konstrukcijām un tā tālāk. Ka tas tiek vienā brīdī pārtaisīts par šo lojalitāti. Un es jūs ļoti, ļoti aicinu tos, kas skatāties un domājat līdz, tad saprast šo lietu, ka tas nav viens un tas pats, un ka tas ir iemesls, kā dēļ daži to dialogu vispār nesaskata par iespējām. Jo, ja tu saproti, ka Dievs grib, lai tu dzīvo ar patiesu, nu, saprotat, ar iespējami plašāko, godīgāko, patiesāko pasaules redzējumu un uztveri, tad viņam ir tikai prieks, ka tu ar šiem filozofiskiem jautājumiem nodarbojies un līdz tai patiesībai nonāc. Bet, ja tu uz Dievu skaties kā uz tādu egoistisku, šauprātīgu būtni, kas ir greizsirdīgs pa katru cenu uz jebkuru tavu, kā jau teicu, skatienu pa labu vai pa greizi, tad skaidrs, labāk palikt pie muļķībām, bet nu vismaz tad tu esi uzticams, un tad tev viņš... Nu redz, un tas būtu doktrīnu jautājums, vai ne? Tas būtu mācības jautājums tos pareizos formulējumus atrast un tās pareizās metaforas atrast un pienācīgā un saprotamā valodā paskaidrot cilvēkiem. Jo metaforas, kas darbojās 1. Gadsimtā, varbūt ir pārprotamas 16. Gadsimtā un varbūt vairs vispār nesaprotamas 21. Gadsimtā. Bet mums ir jāsaprot šīs metaforas un mums ir jāsaprot ar kādu nolūku viņas ir izmantotas. Ja? Un ja mēs to nesaprotam, tad mēs paliekam vienkārši pie tā, ka mēs pārbīdam tās metaforas, bet sen jau esam piešķīruši viņām pavisam citu jēgu un nozīmi. Precīzi, un es domāju, ka tas, piemēram, atkal atgriežoties pie evaņģēlija tekstiem, man vienmēr licies, ka tā bija atšķirība starp rakstu mācītājiem un farizējiem, kuri neapšaubām vecās derības tekstus ļoti labi pazinzināja no galvas un tā tālāk. Un Jēzus. Kalnas prediķi, jūs zināt, Mateja evaņģēlija Kalnas prediķi noslēgumā. Tur ir tā, ka cilvēki saka ar tādu pārsteigumu, ka šis runā ar spēku, ar autoritāti, nekā rakstu mācītāji. Tad mums ir jāmeģina saprast kādā ziņā. Un es domāju, ka viena no atbildēm tā, ko tu izīmē. Proti, Jēzus ne tikai zina, kas ir rakstīts tajā vecajā derībā, vai kas tur ir formulēts? Bet kas ir gribēts pateikt, ja? Kāpēc? Ja. Ar kādu nolūku. Ar kādu nolūku. Un tā ir pilnīgi cita arī teoloģijas atgūšana. Atkal man jāatsaucās uz teoloģijas studentiem, droši vien vienāds arī zina visādas tos stāstus un piemērus, cik tas ir nozīmīgi saprast, ka, piemēram, luteriskā teoloģija ir noteikts domāšanas veids vairāk nekā vienkārši kaut kādas formulas. Iemācīties 4-5 solas var 5 sekundēs, nu, ja labs intelekts vienkārši nolas un tu atceries kā telefonu numuru. Bet iemācīties domāt šajās 5 kategorijās vai 4 vai 3 kategorijās, tas ir stāsts bieži vien par visu dzīvi. Kur bija nesen tāda karikatūra, kur bija tas jautājums par to, vai raksti ir tie, kas skaidro, kāda ir mīlestība, vai tieši otrādi mīlestība ir tā, caur ko mēs skatāmies uz rakstiem. Jā, tas viss tās par Jēzu, jā. Nu jā, tā kā es tiešām domāju, ka mēs dzīvojam laikā, kurā tās sarunas un diskusijas ar citām reliģijām un citām konfesijām ir nenovēršamas, un es vēlreiz atkārtošu nebaidieties no tā. Protams, ka tas arī nenozīmē, ka pilnīgi viss, ko kāds man stāst, ir taisnība. Tas laiks arī pagājas. Jā. Mēs nedzīvojam kaut kādā ciematiņā, kur tā, kā mēs dzirdam, kā mācītājs vai skolotājs mums stāsta lietas par cilvēku uzbūvi un dzīvi, tā ir vienīgā patiesība. Tā tas, protams, nav. Un šeit man jāatsaucās vēlreiz uz Gunta komentāru, ka, redziet, es, piemēram, esmu novērojis, ka kristiešu starpā bieži vien ir tā saruna apmēram tāda, ka, kā mēs dzīvojam tādā postmodernā pasaulē, un postmodernisms ir slikts, jo viņš uzskata, ka katram ir savs viedoklis un ka šie viedokļi nav kaut kā principiāli labāki par citiem vai ne un tā. Un mēs kā īsti kristieši norobežojamies no postmodernisma, mēs tikai uz Bībeles stāvam un tā tālāk. Bet paši eksploatē šo. Jā, bet tieši tad, kad vajag, tad tu momentā atceries, jā. Un pats tu esi spējīgs no tā visas tās vēstures izķeksēt laukā to, kas tev patīk. Un tu esi tik postmoderns, cik vien tas ir iespējams, vai ne? Cīnīdamies formāli, cīnīdamies ar šo te, tavuprāt, aplamo doktrīnu.
Nezinu, kā jums, kolēģi, man te pagaidām jautājumi pārāk nebirst. Nav nebūs. Gan, jā. Tā kā aicinām skatītājus vērst uzmanību. Atgādinām, ka šis ir jautājuma atbilžu vakars. Jā, tā tad ir iespēja tiešraidē uzdot jautājumu. Tad arī nav daudz raidījumu. Jā. Bet tiešām izmantojot šo iespēju. Un, te pirms tam bija jautājums, ko mēs palaidām garām par to, kā izskatīsies dievkalpojumi pēc 9. Jūnija mūsu baznīcā. Nu, tāds ļoti varbūt lokāls jautājums, negluži globāls 21. Gadsimtam, ja? Bet laikam jāsaka ir tā, ka šobrīd jau mēs vispār maz ko zinām par dzīvi pēc Covid krīzes, bet ja runā par datumiem un dievkalpojumiem un tam līdzīgām lietām, tad mēs savā starpā esam sprieduši, un to man starp citu ir jautājuši vēl kādi cilvēki, kad mēs atsāksim, piemēram, dievkalpojumus fiziski baznīcā, mēs esam sprieduši, ka nu, mūsu draudzes gadījumā laikam mums ir jāsagaida nu, vismaz 100 cilvēku pulcēšanās atļauja telpās, jā. Jo tad mēs varam vismaz pāris dievkalpojumus attiecīgās svētdienās sarīkot, lai aptvērtu apmēram to gribētāju skaitu, kāds pēdējā laikā ir bijis svētdienās. Jā, bet es arī gribētu sacīt, ka tas, kā šobrīd jau divas svētdienas baznīcā ir notikusi svētā vakarēdiena izdalīšana, vismaz no tādas manas perspektīvas un izjūtas, tas ir dievkalpojums. Jo tas, protams, kā tāds labs priekšnoteikums būtu noskatīties šo te svētbrīžu ierakstu, kas katru svētdienu tiek palaists un varbūt pat piedalīties šajā Zoom sadraudzībā, bet no 12. Līdz 2. Baznīca ir vaļā, tur skan dzīvā mūzika, dziesmas, mācītājs izdāva vakarēdienu, cilvēki nāk, viens pēc otra, zinām, distance, ģimenes kopā, viens otram pasniedz vai kaut kā tā. Un tas viss, kas tur notiek, kur cilvēkiem tiek pasludināta grēku piedošana, kur tiek izdalīts sakraments, viss tas notiekošais ir dievkalpojums. Protams, ne tāds, kāds tas bija pirms šīs Covid krīzes, bet vismaz man ir tā sajūta, ka gan šajos te attālinātajos svētbrīžos, gan šajā te svētā vakarēdiena izdalīšanas laikā svētdienās tur rodās kaut kas tāds, ko arī tā kā negribētos pazaudēt, negribētos to vienkārši novikt malā un pēc tam, pēc mēnešiem vai pēc pusgada turpināt dzīvot tā, kā tā nebūtu bijis, jo tajā visā ir kaut kāds tāds iepriekš ne tik bieži piedzīvos dziļums, skaistums, tāds kaut kas tāds mistisks mazliet, tas, ko rada, kaut kāds personiskums varbūt lielāks, un arī tāda emocionalitāte mazliet vairāk, nekā tas ir bijis jau mums ierastajos brīžos dievkalpojumus. To gribētos paturpināt. To gribētos paturēt. Bet tur ir Alises jautājums. Jā, Alises jautā, kas tieši kristīgajā tradīcijā tiek saprasts ar apzīmējumu Dieva vārds? Vai tam ir viena? Vai vairākas nozīmes, vai tas ir teksts, mācība, princips, vai kā citādi skaidrojums. Nu, nezinu, ko jūs sacītu. Man nāk Tiliks uzreiz prātā, kurš, man liekas, ir viens no tādiem 20. Gadsimta teologiem, kurš ir, man liekas, lieliski norādījis, ka jēdziens Dieva vārds patiešām ir, nozīmē vairākas lietas. Tas pirmkārt ir, tā ir Dieva trīsvienības otrā persona, ja mēs tā raugāmies. Tas ir logos, tas ir tas princips, kas ir caurauds šo eksistenci, kas ir radījis šo eksistenci. Tas ir otrām kārtām, tā ir Kristus persona, tas ir vārds, kas ir tapis miesa. Trešām kārtām tas ir vārds, kas ir runāts vēl vecās derības laikā, kur pravieši tiek uzrunāti. Kur viņus pārņem Dieva vārds un sasniedz Dieva vārds. Tas ir vārds, Dieva vārds tādā nozīmē, kā svētie raksti, kuros, lūk, Dieva vārds ir atklājies un kas ietver sevī Dieva vārdu. Nu, te jau vien mēs redzam uzreiz vismaz 4-5 nozīmes vienā teikumā var uzskaitīt. Un es domāju, Tiliks ir viens no tiem teologiem, kas uz šo jēdziena dažādību un daudzveidību jau ir norādījis un to aprakstījis.
Nu jā, bet es atļautos minēt, ka droši vien jautājums ir kārtējo reizi ar tādu ar to savstarpējo kristiešu diskusiju fonu, jo, protams, ka ir neskaitāmi kristieši, kas sacītu, ka luterāņi un protestanti vai mēs balstamies uz Dievu vārdu. Un tie citi tur liek klāt cilvēku izdomājumus un dažādas racionālas lietas un ir liberāli vai es atzinu kā. Un tad, kas tad ir Dievu vārds? Un viens sacītu, tas ir teksts, tas ir Bībeles teksts. Un citā atkal sacītu, tas ir kaut kas, kas ir iekš Bībeles. Un jāmācās izlasīt un jāmācās atšķirt. Un tāpēc man jums būs, man atbild būs tāda, ka dažādās konfesijās šis iedziens ir saprast dažādi. Viņš ir bijis ļoti centrāls iedziens, kā jau kolēģis norādīja, tīpaši reformācijas laikā, kad Luters mēģinot atbildēt, uz kādu pamatu tu turpini uzskatīt, ka tev ir kaut kādas tiesības domāt. Tā kā tu domā, ja baznīcas autoritāte vienkārši pateikusi, ka tev nav taisnība. Ir taču kaut kāda baznīcas kārtība, ir kaut kāda koncili, ir kaut kādi bīskapi, ir pāvests. Uz kādu pamatu tu uzdrošinies runāt pretī konkrēto autoritāšu norādījumu uz to. Un atbildi ir? Un atbildi bija, ka viņš sacīja, tas ir Dieva vārds. Viņš bija, kā jūs zināt, vecās darības profesors. Viņš bija viens no pirmajiem, kas savā universitātē vispār ieguva šādu grādu. Un tas bija tāpēc, ka tur bija sākusies seno tekstu pētniecība, Rotterdams Erasmus un pārējie, kas sacīja, mums jāatgriežās atpakaļ pie sākotnēm un jālas šie teksti un jāmēģina saprast jaunāku kvalitātē. Un būdams Bībeles profesors, viņam likās, tobrīd vismaz viņam ļoti likās, ka Bībele ir ārkārtīgi skaidrs un ļoti, nu, kā lai pasaka, nepretrunīgs, skaidrs, visnotaļ viegli uztverams pat bērnam, kaut kādā ziņā saprotams avots, kurā ir mistiskie dziļumi, bet no otras puses ir pavisam noteikti viegli pieejama šī te pamatvēsts. Un tad Luters izmantoja šo jēdzienu Dieva vārds, sacītams, ka ne jau viņš tic Bībelē, bet viņš Bībelē tic tāpēc, ka šajā Bībelē pats Dievs uz mums runā. Dieva vārds. Latviešu valodā ir grūti dabūt to nošķīrums. Tad name and word. Tas nav vārds, tāds īpašs vārds, bet tieši sacītais vārds. Un viņš sacīja, ka Bībele ir šis Dieva vārds. Un tāpēc Dievam jāklaus vairāk nekā visām citām autoritātēm. Un kamēr tās autoritātes nepierādīs, ka viņas pašas balstās uz šī vārdu, ka tamēr mēs varam viņam neticēt. Jā, tātad viņš ar šo Dieva vārdu piesaukšanu nostājās vienā brīdī pret autoritātēm hierarhiskajām, bet tai pašā laikā nākamā mirklī viņš pats izdara tādu, kā zinām, nošķīrumu šai vārdā, jo viņš atcerēsimies, saka, ka vienīgā mēraukla, ar ko būtu jāmēra šis Dieva vārds, ir Kristus. Ja? Kā tas Dieva vārds, ja? Tas iemiesotais Dieva vārds. Un viņam ir tas princips, ka nu, tur, kur Kristus parādās rakstos, tur arī ir tas vārds, tur arī ir tas pasludinājums, vai ne? Sola Kristā, jā. Nu jā, bet vienkārši tas bija tik spēcīgi. Tas bija tik spēcīgi un tik īstenībā pareizi, ka baznīca nav vienkārši privāta uzņēmums, kurā bīskaps kaut ko iedomājās, un tāpēc tā ir taisnība. Ka, piemēram, ļoti interesanti, otrais Vatikāna koncils savos dokumentos, kur viņš tātad arī zināmā mērā reformē baznīcu. Otrais Vatikāna koncils vienā no savām deklarācijām saka ļoti skaistu formulu. Viņš saka, Romas katolika, katoliskās baznīcas vienīgais atklāsmes avots. Ir Dieva vārds, kas izpaužās, kā svētie raksti un tradīcija. Ja, ko luterāji mēs nevaram nepasmaidīt. Ja. Tātad vienkārši, zinu, šī vārda, Dieva vārds, ielikts abas lietas, kuras savā laikā Luters pretstatīja, ka viens ir raksti un otrs ir šīs tradīcijas. Ja. Tā kā kristieši, protams, ir zināmā mērā šādas sofisticētas spēles spēlējuši. Bet es sacītu jums tā, ka Dieva vārds primāri ir atklāsme, iemiesotā atklāsme, Dieva izpausme, un Bībelē tam ir neapšaubām absolūta prioritāte, es pie tā pilnīgi
palieku, bet es tikai vienmēr jums sacīšu un vēlreiz atkārtošu, ka Bībele ir Dieva vārds. Tādā nozīmē, ka tā ir atklāsme, tā ir nepārspējams avots, no kā smel. Tikai lūdzu nejauksim mūsu interpretāciju, mūsu izlasīto, Bībelē izlasīto ar to, kas tur ir. Tādā nozīmē, ka ne katrs mans lasījums ir pievārts. Un šo baznīca ir aizvadītajos gadsimtos ļoti mācījusies. Ja Lutera laikā likās, ka atliek atgriezties pie pirmavotiem, tā, ko renesanses autors sacīja ad fontes pie avotiem, atliek izmācīties vecajās derības valodu, jaunās derības valodu. Rotterdams Erasmus tulkoja Bībeles fragmentus, Luters iztulko Bībeli. Atliek tikai atgriezties pie avotiem, viss būs skaidrs, tad šobrīd mēs saprotam, ka jebkuru tekstu cilvēku var interpretēt dažādi. Un tas nenozīmē, ka tekstam nav satura, bet tas nozīmē, ka visu laiku tās, tas, tie mūsu lasījumi ir jā, veselīgi jāreplatibizē un jāsaprot, ka katreiz lasot mēs izlasam kaut ko vairāk, kaut ko dzīvāk. Šeit vēl jautājums, kas mazliet tā kā atgriežās vēl pie iepriekšējās diskusijas par to, ka daudzi kristieši ir tādi trauksmaini dieva advokāti, kas saskata nemitīgus apdraudējumus. Tautas tradīcijās, dziesmā Saula Pērkons Daugava, arī Lutera draudzes mācītājas dažkārt. Un jautājums, kāpēc kristietī mājo tādas bailes no citādā un bažas par ticīgas noturīgumu? Man ir liela skaidra atbilde tādā ziņā, ka lielākoties mēs šeit Latvijā esam tādi vēl ļoti zaļi savā kristietībā. Mēs esam tāda neofītu sabiedrība, vai ne? Un līdz ar to, tad, kad tu esi pievērsies pats, nu pat pievērsies, vai pirms 5 gadiem pievērsies kaut kam, par ko tu līdz tam varbūt biji viņam opozīcijā, vai vispār nezināji, ka tas ir svarīgi, te ir ļoti no svara tagad noturēt to. Un es domāju, tā ir milzīga starpība, ja kolēģis te pieminēja dažādas seksuālas orientācijas cilvēks un tā tālāk. Nu, jūs iedomājaties, kāda tā ir milzīga starpība. Piemēram, ja Latvijā lielākā daļa cilvēku kristieši var uzdot jautājumu, vai mēs vispār viņiem ļausim piederēt baznīcē. Nu, pieņemsim, viņi mūsuprāt ir grēcīgi, bet varbūt, nu, principā jau visiem grēciniekiem baznīca piemērot, nu, tad varbūt jā vai nē, bet varbūt nē, varbūt tas ir kaut kāds tāds grēks, kur mēs vispār, ja mēs zināsim, ka cilvēks kaut ko tādu dara, tad mēs vispār viņu nerunāsim. Mums tas stāsts par to pieņemt, nepieņemt, uzņemt, neuzņemt, iekļaut, neiekļaut. Bet, teiksim, vecajās senajās baznīcās klasiskā situācija bija tāda, piedzimst bērns, viņš aug, viņš tiek kristīts, viņš nāk uz svētdienas skolu, viņš kādā vecumā tiek iesvētīts, viņš piedalās dievkalpojumos, viņš kopā ar mums nāk pie visa, kas notiek. Un tad vienā posmā, dzīves posmā, viņš pēkšņi atklāja un paziņo, ka viņš ir savādāk. Un tad pēkšņi pateikt, ka tu esi vienkārši vēlna bērns, ir mazliet sarežģīti, jo beigās pati baznīca jau viņu ir izaudzinājusi vai audzinājusi. Un tad ir jautājums, cik tad ir ietekmīgi tie mūsu instrumenti. Tad ko tam mēs vēl varam darīt? Kristieši būdami, kristītami, svētdienas skolā vesdami, mācību mācītami. Tad kas tad tas ir? Un, saprotiet, tamēr, tur jāiedziļinās, tur jāskatās, jā. Kā ģimenē ir gājis, jā. Ko īsti svētdienas skolotāji ir stāstījuši. Nē, es neiesim tik ļoti detaļās, bet es vienkārši tev stāstu par to, ka tā ir milzīga atšķirība. Un es domāju, ka arī tāpēc ir šī nedrošība, jā, ka tev nav tā izjūta, ka tava ticība ir tik pašsaprotama, ka tas, ka tu tur nodziedāsi dziesmu, nu nekādu tev neatsvešinās no Kristus. Mēs kā reiz te pirms nedēļas sēžot vienā arhīvā, atradu dažus dokumentus, kuri stāstīja par to, kā piemēram 80. Gada beigās, kad radās tāda lielāka sabiedrības interese par baznīcu un pirmie žurnālisti, kas sāk intervēt mācītājus, vai pirmie kultūras darbinieki, kas gribēja baznīcās kaut ko darīt, kāds koncerts vai kā, bija ļoti liela tā kā tāda piesardzība un tika izstrādā dažādi noteikumi, ka tiem mēs ļausim un tiem mēs neļausim un tad mācītājs vispār nevar neko sacīt, tiekams, ja nav tur kaut ko saskaņojis. Ko es tad to gribu sacīt,
ka mūsu kontekstā, postpadomu kontekstā, arī Austrumeiropas kontekstā, postsociālismu kontekstā, tieši šī te daudzu gadu desmitiem, kad bija jānotur tā kristietība, bija kaut kādā veidā jānosargā nu, tas pēdējais kaut kāds gabaliņš, kas mums pieder no viskaut kā, kas viņai nāk virsū, tas ir atstājis tā ļoti paliekošu musturu, kas tiek, kā teikt, pārnest varbūt no paudzes paudzē un nomainoties tikai kaut kādiem apdraudējumiem un varbūt šobrīd tie apdraudējumi pat ir pēdiņās liekam, bet mēs joprojām meklējam, kas mūs apdraud, kas bet, mums kaut kas tāds, no kā mums vajadzētu. Bet vai nav vēl trakāk? Es ir noteikti vēl trakāk tādā ziņā, ka pati šī ideja, ka man ir jāpajaut atļauju, vai es drīkst tā tas... domāt, vai ne? Man jāiet pie, varbūt, reliģisko lietu izpildītāju, pilnvarotā, un jāpajautā, vai šitas predītas drīkst tik teikt, vai ne? Tad pašcensūra. Jā, un tas pārnesās pēkšņi arī tad, kad tu esi reliģisks cilvēks. Tev vienalga ir tā sajūta, ka es nedrīkstu kaut kā tā, vai ne? Ja nu es kļūdos, ja, un ja nu man pēc tam ir sekas, ja. Tā kā es domāju, šī te baiļu komponenta arī ļoti liela. Nu pat man atkal galīgi uzkārās, ja neatjaunosies, liels paldies. Jā, tur iepriekš bija arī kāds jautātājs, kas sacīja, ka tiešraidē mēs tā kā runājam viens otram virsū un brīžiem tā kā repojam. Nu, man jāsaka, tas nav apzināti, mēs nemēģinām repot un stilot, tas droši vien ir vienkārši interneta aizturis efekts šeit. Tas pats no sevis rodas. Tātad jautājums, Alis precizē, jautājums bija vairāk kontekstā par iedarbības spēku, kas piedāvās Dievu vārdam. Kas tieši padara vārdus par Dievu vārdiem? Ne par to, vai ir viena vai vairākas Bībeles interpretācijas. Nu, redziet, nu, es nevaru izvairīties, nu kā, nu, jūs pats sakat, ja tiek piedēvēts iedarbības spēks. Un, attiecīgi, tas ir kaut kāds jau interpretācijas laukums. Un, protams, ka tādī brīdī būs cilvēki, kas sacīs, ka tikai Bībelē ir tāds spēks. Bet viņi nebūs lasījuši Luteru. Jo Luters sacīja, ka kāpēc Bībelē svarīgi? Tāpēc, ka tā nes Kristu, tā satura Kristu. Un principā ne jau, ka tu vienkārši sagriezīs Bībeli pa vārdiņam, tāpēc tas būs iedarbīgs vārds. Iedarbīgums ir tam, tai mīlestības pieredze, tai citādējai pasaulē, kas atklājas tev sastopoties ar Kristu. Un tāpēc tādā nozīmē Dieva vārds ir arī spredīts, tādā nozīmē Dieva vārds ir jebkura kristīga saruna, kuras laikā tu kaut ko saproti un piedzīvo, vai ne? Bet nonāk pie tādiem formāliem kritērijiem, ka nu, mums tagad vienkārši mēs latvisko bībeles tulkojumu lasot, mēs noteikti esam kaut kādā vienā ļoti patiesā iedarbībā. Nu, tāds es nevaru. Es īsti varbūt atkal neuztveru tās nianses, bet man ir sajūta, ka katrs no savas skatu punktu šo vārdu lieto un attiecīgi tam piešķirt kaut kādu iedarbības aspektu un robežu. Nu jā, es domāju, ka te ir varbūt mazliet tādā vēsturiskā griezumā jāpaskatās proti par pašu kanonu veidošanos. Jā, baznīca vienā brīdī tā kā iezīmē robežas un tā kā vienojas un saka, nu lūk, šis apjoms, to mēs saucam par Dievu vārdu, jo tajā visskaidrāk atklājas vēstījums. Un te jau ir tas atkal nošķīrums. Tas trauks, nu gandrīz vai tā jāsaka, un vēstījums. Un Dieva vārds kā tāds tekstu kopums, kā tāds trauks, kas nes sevī šo vēstījumu par Kristu, par Dieva mīlestību. Un es domāju, tieši šo niansu arī Luters uztvēra. Viņš saprata Dieva vārdu ne tādā tehniskā nozīmē, ka lūk, šis teikums, šis vārds, šitā grāmata ir tehniski Dieva vārds. Bet viņš saprata to Dievu vārdu, lūk, ka tas ir tas vēstījums, tā ir tā Kristus būtība, tā ir evaņģēlija būtība. Un visi teksti, kuri apliecina un liecina par šo būtību, tas ir Dieva vārds. Teksti, kuri neliecina par šo Dievu par šo būtību, tāpēc viņš apšaubītu Jēkaba vēstules vai atklāsmes grāmatas nozīmību svētajos rakstos. Viņš atļāvās to darīt tieši šīs izjūtas dēļ,
ka ir mazliet jānošķir tehniskais, tā sakot, ietvars no saturiskā ietvars. Man liekas, ka tieši šis vārds iedarbība jau arī raksturoja šo kanonu veidošanās procesu, jo tas tomēr bija viens laiks, nu, kas tādā laika ziņā vēl nebija ļoti tālu pēc Kristus dzīves. Un tie teksti, kuros nu, ļoti varēja manīt šo iedarbību, kur varēja manīt šo, ka viņi ir tapuši no cilvēkiem, kas ir bijuši Jēzus laikabiedri, kas ir kaut kāds, nezinu, ja ne laikabiedri, tad vismaz nākamā pauze un kaut kāds pirmais gadsimts, un mēs jau tur jau tā robeža šķirt arī noslēdzas, ka vienkārši tas izstarojums no Jēzus ir tik liels, ka viņš rada šo iedarbību, un tad mēs vienā brīdī saprotam, te ir kaut kāda robeža, kur tā... Jā, bet es sacītu, protams, ka jāsaprot arī vēl otra puse, ka ar šo visu negribam sacīt, ka Bībele kaut kādā ziņā nu, nav būtiski tai savā konkrētībā, ja, ka būtiski tikai kaut kāda iekšējā vēsts. Tie konkrētie vārdi, kas ir mūsu rīcībā, ir jau arī tie, kas to vēsti tur nes un satur, un tāpēc Lutes bija ar ļoti lielu cieņu, protams, un arī iztulkojotais vērtā to pašu Jēkaba vēstuli un atklāsmes grāmatu, viņš tikai sacīja, es jūtu, ka šajā grāmatā dominē bauslība, nevis vēsts par Jēzu. Un tāpēc, ja es gribētu, piemēram, visu kristietību izsacināt no Jēkaba vēstules, iespējams, ka es kaut ko palaistu garām, un Kristus man izskatītos vairāk kā kaut kāds tur pareizā dzīvesveida skolotājs, nekā tas, kas viņš īstenībā ir. Un ir savukārt citi evaņģēlija fragmenti, kuri ļoti akcentē viņa šos citus aspektus. Un tāpēc Lutes bija pilnīgā skaidrībā, ka Dieva vārds ir viss šis tekstu kopums no sākuma līdz beigām, bet vēlreiz, kamēr viņš bija dzīvs, visiem bija pilnīgi skaidrs, ka evaņģēlijas ir centrā, un ja kāds gribēja, varēja vienmēr pajautāt, Mārtiņ, nu kā tad tur īstenībā ir? Un viņš rakstīja, kā jūs zināt, neskaitāmas vēstules tieši precizējot, atbildot uz jautājumiem. Tad, kad jau viņš aizgāja mūžībā, tad, protams, bija jautājums, nu kā tad mēs tagad izšķiršam visus tos grūtos jautājumus. Un tur bija tas mirklis, kad sāka varbūt ļoti, ļoti akcentēt to trauka ārējo cieto formu, ka tā ir ļoti palīdzoša, ka nevis tas saturs tik daudz mūsu vieto vieno, kā pat tieši tas, ka nu, pat tieši tādā formā viņš ir izteikts un tieši tā mēs viņu saglabājam. Ja? Bet te mums ir jāatcerās, ka Bībeles tulkošana tā nav kaut kā 21. Gadsimta ideja vai problēma. Atceraties tikai vienu, ka pirmkārt mēs lielākā daļa no klātesošajiem Bībeli lasam latviešu valodā un Lutes bija pirmais, kas iemācīja, ka nevajag obligāti lasīt latīņu valodā, nevajag obligāti pat lasīt grieķu vai ebreju valodā. Ir jālas tajā valodā, ko tu vari saprast. Jo būtisks ir, kā kolēģis teica, tas saturs. Un tas, ka tu saki got, vai tu saki dievs, un ir citas skaņas, tas maz ko nozīmē. Viņš tulkoja, bet ir vēl trakā. Proti mēs atrodam jaunajā derībā evaņģēliju. Evaņģēlija sarakstīta grieķu valodā. Bet mēs visi zinām, ka Jēzus runāja armiešu valodā. Tātad mums nav pieejami Jēzus vārdi fonētiski tā, kā viņš viņus izrunāja. Mums pilnīgi visi Jēzus vārdi, izņemot efatā un talita kūmī un vēl dažas atsevišķas frāzes, ir tikai un vienīgi tulkojumā. Un okay, mēs ticam, ka tas tulkojums ir paties un nes to Dievu vēsti. Bet, kā tas pats Ros un citi norāda, tas ir vērā ņemams fakts atcerēties, ka mums teksti, vārdi, ko Kristus ir sacījis, ir pieejami tikai tulkojumā veidā. Un neviens nevar noliekt to, ka katrs tulkojums ir ar savām jāceļ. Nu jā, te varbūt varētu lietot tos pašā jaunajā derībā atrodamos jēdzienus burts un gars. Un varētu sacīt, ka Bībelē kopumā, svētajos rakstos kopumā, šis gars un burts atrodas nu, tādā zināmā tādā pilnībā, ja nav atraujami viens no otra, bet tajā brīdī, kad mēs sākam interpretēt un kad mēs sākam lasīt un lietot, mums gan tā tīri cilvēciski dažkārt iznāk tur atraut to un vairāk likt uzsvaru uz burtu vai uz gāru un tad mēs tur iepuļamies kaut kādās nepatikšanās. Un tai nozīmē, man liekas, ir
apsveicams tas reformācijas atkal viens no principiem, negluži varbūt doktrīna, bet viens no tādiem principiem, ka raksti skaidro rakstus. Respektīvi, mēs neizgriežam ārā vienu teikumiņu un tagad nesakam, lūk, Dieva vārds saka tā, jo tev ir vajadzīgs arī pārējais kopums, tev ir vajadzīgs saprast to būtību, to vēstījumu, to garu, un ja tev tā nav, nu tad to ar to vienu mazo teikumiņu tur var kā karodziņu vicināties, bet jēga nebūs liela, tas būs palicis tikai pliks burts. Jā. Un tas ir, un pie tam ne tikai ar to, ka Bībele skaidro Bībeli, bet Luters atšķirībā no reformātu vēl citiem novirzieniem, kuri šām beigās mēģināja tā diezgan mehāniski saprast, ka Bībele skaidro Bībeli nozīmē vienkārši, ka tu paņem pantiņu, kas tev interesē, tad tu mēģini kaut kādā tekstu krājumā vai savā atmiņā atcerēties citus pantiņus, kas tā kā par līdzīgām tēmām runā, un tad nu tagad saliksim to kopā, vai ne? Un tad mums ir brīnišķīgi iespējams izveidot visās ļoti jocīgas teorijas, ja? Kur, teiksim, mēs kaut kā tur virpinām līdzīgas skanošas pantus vai līdzīgas idejas. Bet Luters sacīja, ne, viss ir jāskaidro absolūti kristocentriski. Ideja tāda, ka tas, ka raksti skaidro rakstus, nozīmē nevis vienkārši patviļīgi virpināt pantus, bet tas nozīmē, ka tie ir raksti, kuri mums aizved līdz kristumu, parāda viņu, atklāja viņu. Un no turienes sapratuši, kas un kāds viņš ir, ko mums paši raksti palīdz saprast, mēs ejam pie vēl neskaidrajām viņu daļām, saprotam, kā tas viss novanāca līdz kristumu, ko tas viss pēc tām nozīmē, un tas mums atkal vēl labāk palīdz viņu saprast un viņu labāk sapratuši, mēs saprotam visus pārējos tekstus, kas vēl par viņu liecina. Un tas ir īstenībā, kas ir sprediķu uzdevums. Tas nebūtu labs sprediķis, kas vienkārši savirpinātu Bībeles pantu. Labs sprediķis dara tā, viņš paņem Bībeles pantu vai kaut kādu Jēzus līdzību vai, piemēram, vecās derības notikumu. Un sprediķis viņu aizved līdz Kristam. Un palīdz saprast, kā Kristus, tas, kas viņš ir un kam mēs ticam, palīdz man šo rakstu vietu saprast. Lai nebūtu tā, ka es izlasu vienu diskusiju vai sarunu starp, teiksim, Dievu un nezinu, Jozuā vai kādu no soģiem un tā tālāk. Un tālāk, es saku, re, kā Dievs darbojas. Vai izlasu par to, kā Ēlija nogalina bālu priesteris vai ne, un es saku, re, kā Dievs no mums sagaida, ka mēs rīkojamies. Mums ir jāizlasa tas kontekstā ar to, ka Dievs atdeva savu dzīvību mūsu dēļ. Grēcinieku. Un tad mēs pēkšņi saprotam, ka varbūt arī tas stāsts par to Elī man ir bišķi savādāk jāsaprot, ka man ir jāpalasa uz priekšu, ka ar ko viņš īstenībā beidzās, un man jāsaprot, ka varbūt ka tas bija tāds ļoti uzskatāms veids, kā parādīt, ka tā lietas nevar atrisināt. Bet to es varu tikai tad, ja es ļauju rakstiem skaidrot rakstus. Un ja es kā mācītājs izbēdu savu uzdevumu, proti, es līdz tam Kristam aizvedu. Un pie tam vēlreiz. Man šeit vēl viena lieta jāpiebilst. Aizvest līdz Kristu nenozīmē vienkārši lietot vārdu Kristus. Mums te vienreiz bija tāda interesanta situācija, ka mums bija diskusija šeit pat vai ne, un pēc šīs diskusijas mēs saņemām pārmetumu, ka mēs nepietiekam bieži esam lietojuši vārdu Kristus. Uz ko man jāsaka tā, ka okay, tas ir tāds novērojums, par ko ir vērts domāt, bet no otras puses es patiešām esmu pilnīgi pārliecināts, ka ne jau tas, kurš saka, kungs, iesdebes valstībā. Ne jau tas, kurš vienkārši atkārto vārdu. Bet tas, kurš, un šajā gadījumā es atsaucos uz to sprediķošanas uzdevumu, tas, kurš to Kristu ļauj mums piedzīvot, to, ko Kristus mums atklāja, ļauj piedzīvot tajā konkrētajā Bībeles tekstā. Tāpēc, jā, es domāju, mēs dzīvojam tādā interesantā laikmetā, un tikai vēlreiz es gribētu, pabeidzot šo tēmu, es gribētu vēlreiz pasvītrot, manuprāt, ļoti svarīga lieta. Nedomāsi, ka, lai tu būtu īsts kristietis, tādā nozīmē, ka tev tava ticība ir svarīga. Ka, lai tu tāds būtu, tev ir jābūt neiecietīgam pret citiem, fundamentālistiskam. Dedzīgam. Tā ir pilnīgi izdažās lietas. Tu vari būt dedzīgs arī mīlestībā. Un es aicinātu jūs uz to. Būsim dedzīgi nevis apkarošanā, nevis vēlnu dzīšanā, bet būsim dedzīgi mīlestībā. Nu, mācīsimies saprast, ka par mīlestību ir vairāk vērts ciest
nekā par visā pasaulē tik ļoti izplatīto pieeju, ka mums ir taisnība, un ja tu netic mums, tad tu esi vienkārši nekas. Tāpēc nejauksim dedzību, patiesu, īstu ticību un sirsnību, sirsnīgu vēlēšanos piederēt Kristum ar šīm te skarbajām, nosodošajām, cietajām formām. Tās ir divas pilnīgi dažādas lietas. Un brīžiem tas, kurš ir nenormāli pārliecināts par savu taisnību, kaut kādā ziņā varbūt kā reiz ir pietiekami tālu no tā, kas ir patiesība. Nu ko, es skatos, ka jautājumi pamazām ir vismaz manā versijā beigušies. Mīļie draugi, vēlreiz paldies jums visiem par to, ka mēs varējām šo kopīgo ceļu gājienu nosteigāt šajā sezonā. Paldies kolēģiem, jo atceraties sākumā tie bija meditācijas vakari, un mēs runājām vairāk vai mazāk par vienkārši kādām atsevišķām tēmām. Un tad mēs nācām pie atziņas, ka būtu labi sistemātiski iziet cauri visiem galvenajiem teoloģiskiem jautājumiem. Es saprotu, ka kādiem mēs varbūt likāmies provokatīvi, bet tāpēc mūsu lielais temats par to, ko nozīmē kristietība 21. Gadsimtā. Ar to mēs negribam jaunu kristietību atklāt, bet ar to mēs gribam sacīt, ka katrs gadsimts no mums sagaida, ka mēs darām savu darbu labi. Un ja mēs gribam aizstāvēt Latviju un palīdzēt Latvijas armijai būt spēcīgai, tad varbūt mums šobrīd nav jāuzē zirgi, jo kādreiz karavīri ir jāiet zirgiem, un varbūt mums pat nav zobenjākai. Varbūt mums ir jāapgūst jaunākās kiber drošības metodas, vai jāiemācās lietot pilnīgi vēl nepazīstamu ieroču veidu, aizstāvot to, kas ir sākotnējais uzdevums. Un varbūt ugunsgrēki mums nav jādzēš tā, kā ugunsgrēki tika dzēsti 16. Gadsimtā. Un varbūt mēs varam mazliet savādākus sūkumus izmantot. Un ar to mēs neesam nodevuši savu kā ugunsdzēsēju, savu kā valsts aizstāvi vai šajā gadījumā savu kā mācītāju aicinājumu uzdevumu. Tāpēc forma svarīga, bet saturs ir arī svarīgs. Nu, kaut kā tā. Es tāds patētisks nocaldījās. Gribējās pabeigt. Un, es saprotu, ka vasaras mēnešos mēs tātad taisam pauzi, tas nozīmē, ka tuvākajās pirmdienās šajā mūsu kopīgajā veidā mēs netiksimies. Lūdzu, turpiniet sekot līdzi mūsu informācijai, kā jau kolēģi to minēja. Mēs mēģinām sekot līdzi tam, kas notiek pandēmijas sakarā un ne tikai. Un iespējams, ka vasaras laikā vēl ik pa brīdim būs kādas izmaiņas. Tajā, kā mēs varēsim apmeklēt baznīcu un dievkalpojumus, tā kā sekot līdzi, un es domāju, ka tad jau tuvojoties nākamajai sezonai, sezona mūsu apziņā, vismaz manā apziņā sākas ar septembri, ka tuvojoties šai sezonai, tad mēs arī dosim ziņu par to, kā mēs turpinām, droši vien vienā vai otrā formā turpinām mūsu kopīgā garīgās izaugsmes ceļu. Kādas piebildes, iebildes? Pasiet grāmatas, izglītojieties, skatieties, kā pamazām arī reālajā draudžu praksē ienāk kaut kas, kas iepriekš nav bijis, kaut kas jauns, kaut kas savādāks. Un šis ir tāds ļoti, man liekas, laiks, kurā mēs varam zinkārīgi skatīties. Nu, kā tad mēs nevis tagad padodamies un sakam, nu, ja nevar tā, kā nevarēt pirms 5 mēnešiem, tad un mēs neko vairs nedaram. Bet kā mēs mēģinam, kā mēs cenšamies un kā mēs beigās, varbūt kopīgi radam kaut ko, kam būs daudz lielāka vērtība un ilgvaicīgums nekā mums šobrīd tas šķiet. Jā, es domāju, ka radošums varētu būt viens no tiem atslēgas vārdiem, jo lai cik grūti mums klātos tādā vai citādā veidā, gan Latvijā, gan pasaulē, šis vienlaikus ir arī tiešām iespēja laiks eksperimentēt, radīt kaut ko uz sitienu pilnīgi no jauna, un es aicinātu nebaidīties no tā un varbūt nepārmest viens otram šo radošumu un varbūt uzdrīkstēties uz brīdi nolikt malā kaut kādus, nezinu, augstas kvalitātes principus un kaut kādas vec un vec tradīcijas, bet eksperimentēt, jo tieši tad, kad ir tādi mazliet juku laiki, tur piepeši var atklāties kaut kas brīnumskaists, ko nu, mēs pamēģinājām, un tas darbojas tā, un izrādās ir vēl labāk, nekā tas ir bijis agrāk. Tā kā, jā,
un ejam svaigā gaisā, ieturam distanci un turpinam dzīvot. Pirmdienas vakaros staigājam pa lauku.